Gulbenes novadā Lejasciema pagastā piena lopkopības saimniecība Rainis atbildīgi un pārdomāti saimniekojot ir izturējusi dažādus laikus. Šobrīd saimniecībā ir apmēram 450 slaucamas govis, vēl tikpat jaunlopu un tiek apsaimniekoti 1200 hektāri zemes. Uzņēmums Rainis ir investējis gandrīz 3 miljonus jaunākajās tehnoloģijās. Principā nav izējas citas kā uzbūvēt jaunu fermu, lai to varētu kaut cik modernizēties un ja mēs būtu palikuši pie vecās fermas, mums bija 10 slaucējs. Šobrīd mums slauc vienlaicīgi 3 pie karuseļa, bet nu, ja būtu bezizēja izslaukt arī viena. Uz šobrīd darbiniekam vienkāršajam, kas strādā ar dzīvniekiem, jābūt ir savā zināšanās līdzvērtīgam zootehniķim un traktoristiem, datorspeciālistiem. Mums laikam tas priekšrocība bija tāda, ka mēs salīdzinoši vēlu uzsākām pret tiem, kas sāka 90. Gados un, piemēram, fermu būvējot, mēs apbraukām praktiski visu Latviju, apskatījāmies, kādas ir viņu kļūdas, lai mēs vairs mums par to nav jādomā. Nu, daudzas lietas, ko mēs varam nedarīt nepareizi. Nu, arī tās visas tehnoloģijas, visas tas mainās un pirms kādiem gadiem 20 vispār īsti neviens nezināja par robotiem. Tagad jau praktiski mazās saimniecības darba spēka trūkuma pēc uzreiz jau liek robotus iekšā. Ilgstoša darba rezultātā vienas govs piena izslaukums ir palielinājies no 5 līdz 9 tonnām gadā. Lai to panāktu, ir strādāts pie ganāmpulka ģenētikas, govis ir sadalītas vairākās grupās un speciāli pielāgotu barību un augstu vērtēts katra darbinieka ieguldījums. Kā saka uzņēmuma zootehniķa Daiga, algas uzņēmumā maksā govis, jo viņas labāk jūtas, jo labāks izslaukums, tāpēc ļoti svarīgas esot detaļas. Programmā varam apskatīt visus piena atdeves datus, kurā dienā viņa slaukusies, cik ko viņa slaukusies, cik minūtes viņa ir slaukusies, kā viņa ir veicies, vai viņa ir bijis labs noskaņojums un līdz ar to laba piena atdevi, vai viņa ir laba veselība. Un vērtējot to, kā govī klājas, tad mēs saprotam, vai mēs strādājam pareizi. Es redzēju, ka te ir saimniecība, kura joprojām bija saglabājusies, pateicoties vecajai vadībai, bet nu, kurā prasījās nu, diezgan spēcīgas izmaiņas, jo nu, ja tā kā līdz šim baidos, ka nevarēja izdzīvot vienkārši. Un, vienkārši es te pat esmu dzimis un es neskatījos, kas tā ir par ražošanas nozari, vai tā ir piena lopkopība, vai tā ir, nezinu, gateris vai kas, bet tam nebija nozīmes. Tas, ka viņš te bija uz vietas, tam bija nozīme, man liekas. Vidzeme ceļš ved augšu.